mana pirmā reize. Mana pirmā reize, otro reize piecelvē ētrā un Facebook tiešraidē. Tātad jā, droši var arī skatīties arī uz mani un Robertu Plūmi vizuāli. Labu vakar, čau Robert. Tu mūs visus latviešus pārsteidzi Pekinas olimpiskajās spēlēs. Es sākotnē gribēju man pirmo reizi saukt par manu pirmo reizi uzvarot, bet nu, bronza ir principā uzvaru. Mēs, manuprāt, visi izturējāmies pret to bronzu kā pret uzvaru, bet tad sapratu, ka man pirmā reize olimpiskajās spēlēs izklausās arī tā šarmantāk. Un par to arī mēs nākamajā pusstundā parunāsim. Bet pirmkārt, kā tu jūties? Es jūtos vienreizēji. Un sveiks Tom! Paldies, ka uzaicināji, ir patīkami šeit būt. Jā, es esmu vesels, jūtos ļoti labi un man nav kaut pasūdzēties. Kāda ir vispār dzīve pēc olimpiskajām spēlēm? Vai ir iespēja atpūsties vai uzreiz pie darbiem? Sākuma posms varbūt ir nedaudz darbīgāks un tagad jau ir pavisam tas atpūtas posms, jo sākumā mēs atbraucām apakaļ un aizvadījām vēl treniņus, iespēju robežās nobraucām pa trasi un tagad tā trases saldēšanas sistēma vairāk nestrādā, trasi vairāk nesaldē, līdz ar to ledus iegūdā nav un nu, ir laiks nedaudz atpūsties. Kā atpūtīsies? Plānoju ceļojumu uz Franciju. Jā, nezinu, skatīšos filmus, ēdīšu garšīgu ēdienu. Vajag arī tādām dienām būt. Salīdzinot savu dzīvi pirms olimpiskajām spēlēm, pēc olimpiskajām spēlēm, vai tu redzi tādas būtiskas pārmaiņas vai dzīvi? Kā jau dzīvi? Noteikti nē. Vismaz sevi iekšā nē. Man vēl projām ir tas dzinuls, kas bija arī pirms olimpiādes, jo es arī biju teicis citās intervijās, kad nu, kamēr nebūs tas zelts, tikmēr es nelikšos mierā. Un, bronza nav mans galējības mērķis, un tāpēc neapstājos. Ļoti labi, tad gaidīsim visu zeldu, bet mēs arī par bronzu visu ārkārtīgi priecājāmies un lapojāmies. Tātad tu kopā ar Elijas Tīrumu, Krista Raporjodu, Mārtiņu Botu un tu pats stafetē bronzu. Man kādreiz sanāca, tas bija mirklis, kad es paķēru covidnieku, līdz ar to es sekoju līdz visām olimpiskajām spēlēm. Un jā, pie tā mēs vēl pieķersimies pie pašām olimpiskajām spēlēm, bet es te savu scenārijā ļoti, manuprāt, šarmant arī ierakstīju tādu salīdzinājumu, ka ja to karjeru salīdzinātu ar daudz stāvu māju, tad es teiktu, tās olimpiskās spēles tāds nu, trešais stāvs ir vēl, kur tiekties augt, bet kas notiek pirmajā stāvā? Tu ienāc iekšā paģītī, kas tur ir, kas ir karjeras sākumā? Nu, karjeras sākumā noteikti pirmais posms ir aptaustīšanās. Ja mēs runājam par karjeras sākumu profesionālā līmenī, tad es to teiktu, ka tas ir pieaugušo konkurence, kas ir pasaules kausa posmi, un nu, tur ir tāda iepazīšanās ar apkārtni nedaudz, vismaz mums tā sākumā bija. Un tad jau, kad tu sāc iepazīties ar to visu, tad nu, tu saproti, ka būs dubļi, ja tu gribi būt trešajā stāvā, un nu, to mēs arī daram. Pie dubļiem nonāksim, bet patinam to bildu vēl atpakaļ uz priekšu. Vispār, kad sākās tavas attiecības ar Kamiņām? Manas attiecības ar Kamiņu sportu sākās 10 gadu vecumā Ropežos. Trenerīte Ingrīda Amantova, olimpiskā medaļniece. Es uzaicināju trenēties, un sākumā tā bija trenēšanās vieglatlētikas pulciņā, ko viņa arī pasniedz, un mēs ar draugu gājām uz šiem te treniņiem un domājām, ka būs ļoti jautri. Mēs varēsim mest lodi, lekt tālumā un mest čērpu, bet viss, kas ar to beidzās, bija, kad mēs ļoti daudz skrējām. Bet jā, vienu dienu trenerīti piedāvāja nobraukt pa trasi un nu, iepatikās, teiksim tā. Kā ir ar Kamaniņu sportu ir no tā sākšanas posma, jo bez šaubām ir kaut kāda sporta veida, kur tu var ielikt jebkurā savā dzīves posmā iekšā un tad aiziet profesionālā līmenī, bet kā ir ar Kamaniņām, vai ir kaut kāds brīdis, ka tev ir jānovelk tā līnija un jāsaprot, ka hei, nu labi, es esmu par vecu, un Kamaniņas atkritīs, jāmēģina kas cits. Jā, noteikti ir arī tādi brīži, bet nu, mēs visi cilvēki esam ļoti dažādi un mēs esam, jā, kā es teicu, mēs esam ļoti dažādi un nevar, nav tāds viens pielietojums tam Kamaniņu sportam. Var būt cilvēks, kas ir 18 gados ienāk Kamanās, ir tāds, kas var 10 gados. Es ticu, ka ir cilvēks, kas 18 gados var sākt braukt Kamanām, bet salīdzinot ar citiem rendas sportiem, kā ir bobslejs vai skeletons, tad ir tā, ka nu, teorētiski tur esot vieglāk iemācīt nobraukt pa trasi, tomēr mēs Kamanās braucam izmantojot visu ķermeni un ir nu, ļoti sarežģīti to apgūt vēlāk.
Bet kā tu nonāci uz profesionālo līmeni, jo principā jebkurš jaunietis savā dzīves laikā ir nodarbojies ar kādu sporta veidu, lai arī kāds tas būtu, bet tikai ratais tiek uz to profesionālo līmeni. Kas ir jāpārkāpj, lai no kamaniņām kā hobija līmenī tu tik tālāk uz profesionālo? Manā ziņā tas ceļš bija salīdzinoši viegls, es biju ātri nospraudis mērķi. Es domāju, ja tagad aizietu pie manas sākumskolas skolotājas un uzprasītu viņai parādīt kādu no bērnības zīmēm, kur bērni zīmē, kas viņi grib būt, kad izaugs lieli, tad es domāju, ka es arī tajā zīmējumā biju sev uzzīmējis piedestāla. Un sākumā tā ir jautrība, tas ir prieki, tas ir kaut kas jauns, bet es ātri sapratu, ka Murjāņu sporta ģimnāzija man būs īstā vieta. Ir īpaši kamniņu sportā, tā ir labākā bāze Latvijā, kur tev kā pusaudzim attīstīties tieši kamniņu sportā. Un esot tur Murjāņos, tu saproti, cik daudz tu darbi ieguldi tajā, ko tu dari, un tu saproti, ka ir jau pienācis tas brīdis, kad, ja tu esi potenciāli labs, tad tev ir tikai viena izeja, un tā ir Latvijas nacionālā izlase. Kā līdz tik? Vienkārši jāsporto, un tad pamanīsi. Ir jā, dubļi. Un tad kas te galā ir tie dubļi, ko nācies apēst? Jā, ir nācies ļoti smagi trenēties, ir nācies ļoti ilgi palikt darbnīcā taisīt kamanu. Ir daudz nācies strādāt pašam ar sevi, ar psiholoģiju. Un noteikti ir nācies ziedot kaut kādas citas lietas, kas, manuprāt, nebija tik svarīgas kā šis te sports. Ko ir sanācis ziedot? Ir sanācis ziedot, varbūt draudzību noteikti nē, bet dažādas draugu pasākumus. Ir sanācis ziedot varbūt laiku ar ģimeni un saviem tuviniekiem, bet ja mēs sezonas beigās spēju atbraukt mājās ar olimpisko bronzu, tad es domāju, ka tas ir bijis tā vērts. Kādreiz gribēju jautāt, vai beigās tas ir tā vērts, paldies, kā atbildēji. Tu pieminēji, kā man taisīšana un visaur olimpiskajām spēlēm man un manai pārējām aizsaimniecībai radās jautājums. Ko tu var tām kamanām nodarīt, lai kāda kamana būtu labāka, kāda kamana būtu sliktāka? Jo visu laiku saka, tur labāka slīd, sliktāka slīd. Parastam mirstīgiem, ko tas nozīmē? Jā, tur slīdu materiāli var atšķirties un tur ir lielas laboratorijas, kas zem tā strādā, un mums ir paveicies liels paldies RTU inženieriem. Šie ir inženieri, kas mums palīdz tāpat visai Latvijas izlases mehāniķiem, bet aerodinamika, slieču apstrāde un slieču materiāli, tās visas ir liels nianses un ja šīs te, kā kamniņu sports jau ir sports, kurš sastāv no niansēm, mēs trases lejasdaļā sacenšamies pa tūkstošdaļām pat reizēm, un tad katrs šis sīkums spēja dot ļoti daudz. Fiziskais un garīgais. Par fizisko sākot, kā izskatās nedēļas grafiks? Šobrīd vai vasarā? Ir atšķirība? Ir ļoti liela atšķirība. Kāda ir tā atšķirība? Treniņa apjoms, treniņa ilgums. Vasarā, kā mēs trenējamies ļoti smagi, mēs trenējamies divas reizes līdz pat trīs reizes dienā. Katrs treniņš ilgst vismaz divas stundas. Mēs ceļam svarus, skrienam, peldam. Principā, es domāju, mēs darām pilnīgi visu, ko tu var iedomāties. Sezonas gaitā jau tev šī te fiziskā latiņa ir uzstādīta un tavs uzdevums ir noturēt, jo nav pietiekami daudz laika, kad tev palikt spēcīgākam, ņemot vērā to, ka no viena vīkenda uz otru vīkenda ir sacensības. Jā, sezonas laikā mēs noturam. Fizisko sagatavotību ir viens treniņš fiziskais dienā un viens trases treniņš dienā. Un tagad jau pēc sezonas ir nedaudz ielpot, atpūsties. Un nākot tuvāk mājiem jau sāksim strādāt ar kardio, kas ir skriešana, riteņbraukšana, peldēšana un tā tālāk. Un pirms mēs dodamies dziesmā garīgais. Ko sanāk, pie kā sanāk piedomāt vairāk, lai trenētu šo emocionālo pusi? Sanāk piedomāt pie tā, kādas domas tu ielaid sevi un kā to ar viņām var variet savā dienas laikā. Super, tad pēc dziesmas mēs atgriezīsimies un sāksim, principā pieķersimies kā tad tajai pašai pirmajai reizē, par ko tad šovakar mēs arī te runājam. Roberts Plūme, bronza, Pekinas olimpiskajās spēlēs, kā tad Robertam gāja Pekinā, ko labi iemācījās tas uzreiz pēc Bū.
Pieci atklāja ar Tomu Putniņu. Bet tagad ķeramies klāt Pekinas olimpiskajām spēlēm. Roberta, vai tev dodoties uz Pekinu bija jau kaut kādas ekspektācijas? Noteikti. Uzvara. Jā, arī šāds jautājums pavīdēja mediju vidū. Jautāja manam kolēģim Mārtiņam. Un, nu, ja tu nebrauc pēc zelta, tad es neredzu jēgu vispār braukt. Mēs braucām izdarīt maksimumu un tā, nu, 54. Vieta individuāli bija tas maksimums, ko mēs šobrīd bijām spējīgi. Un tālāk par pašu procesu. Ierodies Pekinā. Kā vispār tur notika dzīve? Kas bija pirmā lieta, ar ko tu saskāries tur? Tas gan nebija nekas jauns, jo mēs tur bijām bijuši sezonas sākumā, bet nu jā, nav interesanti. Nu tad sezonas sākumā. Jā, pirmā lieta bija pilnīgi tukša, milzīga lidosta, kas nu, man nebija pierasts. Tas bija nedaudz interesanti, bet tad pirmie cilvēciņi, kas mūs sagaidīja, bija šajos te baltijos pret vīrusa skafandros. Un, tas bija diezgan interesanti, sagaidīja tests, sagaidīja vairākas pārbaudes vairākas stundu garumā, un tas laiks līdz viesnīcai bija ļoti ilgs. Tiesa salīdzināt visticamāk, kā būtu, ja būtu ļoti grūti, jo tev pirmās olimpiskās spēles, bet vai tavuprāt kaut kā šīs olimpiskās spēles tā norise ietekmēja to sniegumu, kas notika trasē? Noteikti nē, jo sacensības tieši ledus trasē visas notika tā, kā viņas notiek visu sezonas garumā, un tāpat arī bija pagājušajā gadā, un gluži īsti nekas nemainījās, tāpēc nē, ja tās jautājums par to, vai sacensības bija godīgs, tad noteikti bija godīgs. Es vairāk par vidu, bet paldies par piebildi, un televizorā mēs redzējām tiešraides, kur bija visi braucieni, bet mēs palaidām garām televizora ekrānos visus treniņus un visu to pusi. Kāds ir olimpiskais režīms ierodoties Pekinā, jo es domāju arī daudziem cilvēkiem liekas, ka jūs tur ierodaties viesnīcā, paēst un tad braukt lejā četras reizes vai divniekiem bija mazāk. Bet kā ir? Kāds ir režīms tur? Ierodoties mums Pekinā, režīms bija tā teikt garlaicīgs. Mums treniņi sākās, negribu samalot, bet 5 vai 6 dienas vēlāk pēc tā brīža, kad mēs atbraucām. Un, tas varbūt bija laiks dots mums, lai mēs varētu adaptēties, pierast pie vides, pierast pie visa apkārt notiekošā, pierast pie ikdienišķās COVID-19 vīrusa pārbaudes degunā. Un jā, tad pirmās dienas mēs smagi fiziski trenējāmies, ielikām nelielu bāzi uz sacensībām, kas jau norisinājās vēlāk. Tad pēc 5-6 dienām tad arī mēs sākām braukt treniņas trasē. Tas grafiks bija līdzīgs tāds pats tā kā visu sezonas garumā, viens fiziskais treniņš dienā un viens trases treniņš dienā. Un tad, ja nepieciešams, tad kaut uzlabojumu kamanai. Gal galā jūs nonākat trasē, jūs iet pašā augšā un ir sākušies nobraucieni. Kas tanī momentā tev notiek galvā? Nu, protams, nekas nenotiek haotiski, tīpaši mūsu sporta veidā, un tās visas darbības ir pēc iespējas koncentrētākas. Tas, kas notiek manā galvā, es koncentrējos, un es sev pasaku, ka tas ir go time. Gan jau tas viss ir ar laiku uztrenējums, bet vai tev ir kaut kāds padoms, ko tu varētu dot jaunajiem censoņiem, jaunajiem sportistiem? Kā sakopot šīs visas domas tā, lai tu varētu koncentrēties tikai uz to nobraucienu, tikai uz to mērķi? Man ir jāpasaka liels paldies savai draudzinai, kur man uzdāvināja lielisku grāmatu, kur sauc The Champion's Mind. Un katram sportistam es noteikti ieteiktu izlasīt to grāmatu. Tā bija grāmata, kur man draudzene uzdāvināja vārddienā, kas ir 14. janvārī, un mans mērķis viņu bija izlasīt līdz olimpiskajām spēlēm. Un es nemelošu, lai sakārtot manu galvu, viņa fenomenāli palīdzēja. Super. Un tālāk arī savā ziņā par tādu sakārtošanu, par domu salikšanu plauktiņos. Gan jau viss sporta karjeras laikā olimpiskajās spēlēs varbūt vairāk. Tavā virzienā nāca dažne dažādas ziņas, gan uzmundrinājumi, varbūt arī kāda negatīva ziņa. Kā tu tiec ar to galā? Kā nenoslīgt? Sāksim ar negatīvajām ziņām. Kā tajās nenoslīgt?
Nu, es nevarētu teikt, ka man nepatīk negatīvās ziņas, es viņas paņemu un izmantoju kā motivāciju. Tas, ja cilvēks prot šīs tā negatīvās ziņas pārvērst motivācijā, tas dzinuls var būt ļoti milzīgs un man liekas, tev ir jāprot izmantot šādu te iespēju. Un par pozitīviem ziņām, kā neslisīties tik daudz, ka sakāpi galvā? Par tā vispār notiek? Nē, tā mēdz notikt, bet... Ar pozitīvām ziņām ir viegli, kuram nepatīk dzirdēt labas lietas, vai ne? Un, bet tāpat arī pozitīvās ziņas ir nedaudz savā galvā jāapstrādā, lai tu ar šīm te pozitīvām ziņām neesi pašapmierināts. Tieši otrādi tu izmanto to arī kā motivāciju, lai dzīvi vēl tev uz priekšu. Super. Un par pašiem braucieniem. Gribas jautāt savā ziņā, kā tie notiek, bet... Drīzāk tāds saturiskāks jautājums būtu, kā tajā minūtē, zem minūtes, tu saglabā to kompozīciju kopā ar Mārtiņu un jūs tā kolektīvi smuki nobrauciet lejā? Nu, man gribas atbildēt tā, ka tur jau ir tā māksla, vai ne? Mēs esam draugi no bērnības, mēs gājām vienā bandās grupiņā pat un... Un mēs caur visiem šiem te dzīves gadiem esam lielā mērā uzauguši kopā un es negribētu teikt sauguši, bet ir iespēja, ka mēs pat kamanās esam sauguši kopā, jo tās... Kamanās jūs kaut kā jā, tas sakabināt? Jā, nē, Mārtiņš piekabināts, es okay. Neesmu piekabināts, jā, bet tā tie braucieni jau mums ir bijuši pieteikami daudz, lai braucienu laikā mēs jau sāktu pat domāt vienādi. Ja mēs braucam un ir pieņemsim kādu kļūdu, tad Mārtiņš jūt, kad viņi ir jālabo, es arī jūtu, ka viņi ir jālabo. Un, ja šīs te darbības noteikti tandēmā, tad visdrīzākais viņas varētu būt, ka būs korekts. Par sakabināšanu es atcerējos, ka man klasebiedrs obligāti lika tev pajautāt. Kā jūs nenokrītat no kamanām? Ja tīpaši, jā, kā? Kā nenokrīst no kamanām? Tātad Mārtiņš brauc augšā. Esmu otrais numurs, kurš brauc apakšā. Tev nokrist ir grūtāk. Bet... Jā, man nokrist ir grūtāk. Bet Mārtiņš ir ar sīksnām, kuras iet apkārt ciskām, piestiprināts pie kamanas. Manas kājas ir iespiestas zem viņa. Un arī braucot trasē, šis te milzīgais spiediens virāžās, kad tevi piespiešu pie virāžu, nevis tā kā met ārā no kamandas, tur fiziski iespējams pat nav izkrist no kamandas. Nāk, tu esi tādā sviesnēzītā salīdzi. Nu, jā, jā. Par virāžām 100 km stundā aiziet slīpi. Nezinu, vai Facebook tiešraidē var redzēt manu vizualizāciju, bet 100 km stundā aiziet šķībi... Arī perpendikulāri, cik izskatījās pēc bildēm. Kā jūs spējat to? Jūs arī esmu dzirdējis, ka notiek kaut kādas vibrācijas, un tā kā tas nav arī tas patīkamākais nobrauciens. Kamerās izskatās labi. Jā. Pats nobrauciens nav slikti pēc tam. Ir bijis dažādi. Ir bijis, kad mans kolēģis salauž kāju. Ir bijis, kad es dabu un izsistu zobu. Bet... Dēļ sanāk? Vibrācija dēļ vai nē, neprecīzi brauciena rezultātā okay. Mēs krītam un ļoti neveiksmīgi sanāk, bet tās darbības, kad pie 100 km stundām tev kaut kas nesanāk, tev nav pareizi trajektori un tu aizēši čērsām, tās visas darbības noteikti ļoti instinktīvi. Okay. Zin kā, mēs jau ar to kamniņu sportu nodarbojamies salīdzinoši ilgi, no 10 gadu vecuma, un tu šajā pusaudžu gados izjūtam visam cauri, tev ļoti labi atstrādājas šeit visi instinkti, un mēs zinām, kā reaģēt šīm situācijām, bet patīkam nav noteikti. Vēršoties pie klausītāju un skatītāju drīzāk jautājumiem, Rihards Juška raksta, kā pavad brīvo laiku? Brauc laivu izbraucienos? Kādas izbraucienos? Laivu. Jā, brauc laivu izbraucienos. Starp citu, Rihards ir viens no kompaņoniem laivu brauciena izbraucienos. Mums ar draugiem ir igadējais laivu brauciens pa dažādām upēm. Vai, piemēram, laivu braucieni vai kaut kā citi specifiski atpūtas veidi ir tādi piemērotāki tieši kamaniņu sportam? Es domāju, ka... Visa atpūta ir laba atpūta. Es domāju, jā, visa atpūta ir laba atpūta, kurā tu spēj atslābināt savu galvu, jo galva mums strādā katru dienu,
un visu laiku, un tā lielākā atpūta, kas ir nepieciešama, man liekas, ir tīpaši galvai. Un tad no Rihardu arī tev nāk sveicieni. Atvars tikmēr raksta par jūsu un Mārtiņu leģendāru nosaukumu roboti. Atrais skatrījums, kāpēc roboti? Tā, kāpēc roboti? Roboti ir... Nu, es varu pastāstīt, kāpēc tas radās un kāds radās. Mēs esam pusaudži, trenējamies Murjāņu sporta ģimnāzijā, braucam lejā pa trasi vasarā ar šiem skrituļkamanām. Un tajā brīdī nacionālās izlases atlētis Kalniņu sportā Pēters Kalniņš stāvēja trases malā un tā kā filmē mums šo te braucienu, kur mēs pēc tam varētu analizēt. Un tas, ko viņš izkliedz, ka roboti gāž lejā. Un mēs Mārtiņu ļoti pieķērāmies pie tā. Tas ir viens vienkāršs vārds, kurā mēs abi sasaucamies. Un tu pieķērēs analīzē? Cik ļoti no visa treniņa arī sanāk ļoti analizēt, pieslēgt prāti ir skatīties, kā viss ir noticis? Katru treniņu, katru vakaru ir īpaši pasaules kausos. Tāpat arī olimpiskajās spēlēs liekas, ka bija lielākais darbs, jo nav jau svarīgi skatīties tikai to, kā tu esi nobraucis un tavas trajektorijas. Tev ir informācija par to, kā brauc citi. Treneri veic lielu darbu, kad arī filmē citus sportistus, un ja ir šāda iespēja, tu var mācīties arī no citiem. Nu, tā analīze noteikti nepārtraukt visu laiku. Par analīzi, jā, par fizisko kaut kā tā kopā viss sasaistās un rodas jautājums par to. Vai ir kaut kāds cilvēks, kuriem tu ieteikti tieši Kamniņu sportu? Varbūt ir kaut kāds specifisks cilvēku tips, kuram vajadzētu pamēģināt? Es domāju, tas specifiskais tips ir tas tips, kurš saka, ka mēs neko nedaram un vienkārši nobraucam lejā. Es domāju, ka tas tips droši var nākt un neidināt. Ļoti labi. Sveiciens tev arī no pazuda ziņa. Vai? Bet tur bija kaut... paldies. Jā, es nezinu, kāpēc pazuda, bet jā, tur bija kaut kāda sveiciena, ka gaidīs tev Francijā. Okay. Lai viss izdodas. Ja Reinis ir... atrakstījis par to Robertu, vai es piedalījos jaunsardzes nodarbībās? Nē, esmu gan. Vismaz ne, cik es spēju atcerēties. Es vispār jaunībā ļoti daudz dažādos pulciņos un nodarbībās piedalījos, bet vai jaunsargos, tad šķiet, ka nē. Ja es, tad būs piemirsis. Bet arī par šo bērnību iziet cauri visiem sporta veidiem. Cik ļoti tas ir vajadzīgs un varbūt tev ir arī kāds akšājs padoms, kā pieķerties klāt vienam īstajam. Varbūt ar kaut kādu sajūtu, ko sajust. Ko sajūt, piemēram, Kamriņa sportu? Noteikti ir vajadzīga dažādība, ir tīpaši bērnam un nu, tā kā, tam bērnam ir jāsajūt, ko viņš grib un kas viņam patīk. Un vienam bērnam varbūt hokejs raisīs prieku, bet nu, citam bērnam tas neraisīs prieku. Un lai šo te noskaidrot, lai tas bērns arī pats saprast, vajag to daudzveidību. Turklāt daudzveidība sporta veidos ir ļoti laba arī no tādas ziņas, ka tev viss organisms attīstās, jo ir konkrēts sporta veidi, kuros attīstās kā konkrēts muskuļu grupas ar šādu te, trenējoties dažādos sporta pulsiņos, tev attīstīsies viss ķermenis un tu būsi overall labāks. Man patīk, mēs sākam metāties pa tagadni, pagātni un nākotni, jo tagad metamies atpakaļ uz starta līniju un arī tu vaicā, vai ir kādas mājiņticības pirms starta? Liekas, ka nē, bet viena tāda lieta, kas ir uz to pusi, pa ko es spēju atcerēties, ir tas, ka man ar Mārtiņu pirms kad braucena ir tā sasveicināšanās. Un, nu, mēs neesam nobraukuši, man liekas, nevienu braucenu bez tā sasveicināšanās, tā kā gribētu uzteikt, ka tās. Sasveicināšanās vienkārši rokas paspiešana? Ei, mums ir nu, tāds handshakes, mēs, jā. Ok, labi. Un Susurs jautā par G-spēku, ko tu izjūti braucot. Kā jūs varētu raksturot G-spēku, jā, virāžā, kas tiek salīdzināts ar astronautu pacelšanās raķitē? Jā, nu es nezinu, kā astronauti jūtas, ka viņi pats ir raķitē, bet... es vienmēr esmu skatījies tās video un es iztēlojos atkal vizualizācijas, ka tu esi šitā un tad ufš, ir augšā, tu spiedies iekšā gultā. Jā, Pāram. Nu... Jums tikai kaut kā sānis, kas sanāk. Bet tā tas gāzspēks tāpatās izdalās pa visu ķermeni un nav tā, ka ja mēs braucam virāžā uz vienu pusi, tad viņš ir tā kā uz ķermeni vienu daļu izdalās noteikti. Nē, viņš katrā virāžā citās vairāk, citās mazāk, bet ir uz visu ķermeni un nu, tās sajūtas ir interesants. Jā, nu,
varbūt līdzīga sajūta būtu tad, ja tev ļoti spēcīgi vēja pūstsajā vai kāds ļoti stipri tevi spiest zemē guļot uz muguras. Es nezinu, man grūti iedomāties tās neaprakstāmas sajūtas, bet caurtām būtu jāpiedzīvo. Jā, caurtām sajūtām noteikti var dabūt kaifu. It īpaši tad, ja tas brauciens ir labs, tev ir tas G-spēks un tās sajūtas neaprakstāmas. Super, es savu darbiņu esmu izdarījis, visi klausītāji jautājumi un skatītāji jautājumi ir uzdoti. Līdz ar to atliek vien rezumēt par to, ko mēs šeit esam apsprieduši, un to mēs izdarīsim tavos 5 padomos jauniešiem vai pieaugušiem cilvēkiem, kur grib izmēģināt kamariņu sportu un paskatīties, vai sanāk tādi ātri 5 padomi, kas tev ienāks prātā, kurus tu verbalizēsi un tie tālāk tiks nodoti Instagramā un visur citur. Tā kā apdomā, bet šo uzreiz ārā. Pirmais padoms. Nekad nepadodies. Otrais padoms. Esi mērķiecīgs. Trešais padoms. Baigāšie sanāca. Mēs nekur nesēdzamies. Ok, ļaunu visu pārštakot. Tikmēr mēs paklausīsimies muzonu. Esi mirklī. Ceturtais. Baudi dzīvi. Un piektais. Es laimīgs. Super! Tā arī sanās Roberts Plums šodien. Kopā ar mani Tomu Putniņu 5 atklāja bronzas medaļu. Gaidīsim zeltu pēc 4 gadiem. Cerams. Un tad arī pēc 4 gadiem tiekamies šeit atpakaļ, tad mēs parunāsim par manu pirmo reizi dabonot zelta medaļu. Parunāsim? Jā. Super. Čau. Čau. Mana pirmā reize.